Labdien! Šī video mērķis ir apskatīties pamata aprēķinus, kas ir saistīti ar svārstību kontūru. Svārstību kontūrs ir faktiski viena no pamatierīcēm, ar kuru var radīt un arī attiecīgi uztvert radio viļņus. Tur, protams, vajag vēl antēnu klāt, bet nu, tā jau ir tā tehniska lieta. Nu, re, kur mums, un mums par to ir dots uzdevums. Lai radioaparāts varētu uztvert radio viļņus, tajā tiek izmantots svārstību kontūrs. Ir zināms, ka kondensātora kapacitāte ir 2 pikofarādi un spuls induktivitāte ir 1,5 mikrohenrī. Aprēķināt kontūru svārstību periodu un frekvenci. Tas iemesls, kāpēc mums to vajadzētu aprēķināt, ir tas, ka, ja mēs zināsim kontūra pašsvārstību periodu un frekvenci, attiecīgi tie būs tie radio viļņi, kurus viņš varēs uztvert no visiem viļņiem, kas ir gaisā, ēterā. Un tāpēc ir svarīgi zināt, un tad, kad mēs regulējam radioaparātu, mēs faktiski regulējam, kādu frekvenci un attiecīgi periods tiek uztverts. Nu ko, apsīsimies, ko mēs zinām. Pirmā lieta, ka mēs lasām tekstu, mēs zinām, ka kondensātora kapacitāte ir 2 pikofaradi. Mēs vēl zinām, ka spuls induktivitāte ir 1,5 mikrohenrī. Un kas mums ir jāprēķina? Mums ir jāprēķina svārstību periods, T un frekvence F. Nu ko, tad sarakstam, kas mums ir dots. Tātad mēs zinām, ka kapacitāte ir 2 pikofaradi. Un tā kā mums vajadzēs jau aprēķinus, uzreiz varam izteikt, ka tas ir 2 reiz 10 mīnus 12 faradi. Mums ir spuls induktivitāte L 1,5 mikrohenrī. Un tas ir 1,5 reiz 10 mīnus 6 henrī. Un tad mums ir jānoskaidro periods un frekvence. Sakrība, ko izmantosim, būs Thomsona formula. T ir 2π kvadrātsakne no L reiz C. Šī ir pamatsakrība, pēc kuras var izrēķināt svārstību periodu, nu un pēc tam frekvenci, mēs varēsim izrēķināt kā viens līdzu periodu. Pamatlietas visas ir zināmas, nu ko, tad sākam rēķināt. Faktiski, mums atliek tikai ievietot skaitļus 2 reiz 3,14 reiz kvadrāta sakne no 1,5 reiz 10 mīnus 6 reiz 2 reiz 10 mīnus 8, nevis 18, bet 12. Jau aizsteidzos uz priekšu. Nu ko? Savalkam līdzīgos. Tātad 2 reiz 3,14 ir 6,28. Un zem kvadrātsaknes man sanāk 3 skaidrs atsevišķi sareizinam un desnieku pakāps atsevišķi reiz 10 mīnus 18. Tā nu ir sanācis, ka tagad, kad valkam kvadrātsakni, mēs vilksim no katra atsevišķi. Tātad mums būs 6,28 reiz kvadrātsakni no 3. Ir 1,73 reiz 10 mīnus 9. Vēl savākam kopā. 6,28 sareizinam ar 1,73. Un iegūstam, ka tas ir 10,86 reiz 10 mīnus 9. Sekundes. Jeb šajā gadījumā viens svārstību periods būtu 10,86 nanosekundes. Nu, tā nu sanāk. Neliela atkāpe, vienkārši kā komentārs blakus, ja mums šajā gadījumā, piemēram, būtu skaitlis, mēs būtu iegūši skaitli, vienkārši matemātiski, 0,3 reiz 10 mīnus 19. Tad, pirms mēs vilktu kvadrātsakni, ir svarīgi atcerēties, ka tai desnieku pakāpei būtu jābūt pārskaitlim. Ja būtu pārskaitlis, tad arī attiecīgi var vākot kvadrātsakni izdalīt ar 2. Un šajā konkrēti gadījumā tad tas būtu viegli uzrakstīt, kā kvadrātsakne no ceļot komatu pa labi būtu 3 reiz 10 mīnus pa labi samazinās, tātad 20. Un tad tagad atsevišķi kvadrātsakni no 3 un atsevišķi kvadrātsakni no 10 mīnus 20. Labi, tā bija tāda piezīme. Nu, tad atgriežamies pie frekvences. Tad frekvenci mēs rēķinām kā viens līdz ar T.
Un šajā gadījumā 1 dalīts ar 10,86 reiz 10 mīnus 9. Katru skaitu izdalām atsevišķi, 1 dalīts ar 10,86 ir 0,0921 nopaļojot reiz 10 9. Herci. Nu, šis gaužām nav ērts, ja mēs pārvērstu būtu 0,092 gigaherci, tāpēc pārcelsim komatu 3 reizes pa labi un iegūsim 92,1 reiz 10,6 herci un tas jau sanāk 92,1 megaherci. Un šī jau ir reāla eksistējoša, varbūt neeksistējoša, bet reāla mūsu Latvijā darbojošos radiofrekvenču diapazona vērtība. Ja? Tātad šajā video, ko mēs apskatījāmies kā no spoles induktivitātes un kondensatora kapacitātes var izrēķināt periodu un tad no perioda izrēķināt frekvenci. Paldies par uzmanību!